Man jau ir iesaistīts, kāda ir tā līnija. Kuldīgā iepratnē auto ostā pie veikala Rimi notiek rosība. Te vēl arī pēdējie sagatavošanas darbi, lai automatizētais analīžu nodošanas punkts varētu sākt darboties. Tajā tiek salikt COVID-19 siekalu testu komplekti, kuros ietilpst siekalu trauciņš, lietošanas instrukcija un iepakojums, kur noņemto materiālu ievietot. Šī ir pirmā šāda veida analīžu nodošanas iekārta ārpus Rīgas. Tā radīta Latvijā, sadarbojoties Gulbi laboratorijā ir SIA IEK Energo un akcijas sabiedrība Latvijas Finieris. Šobrīd te nododams analīzes uz COVID-19, bet tas piemērots arī cita veida analīzēm. Dzīve pirms un pēc COVID mainās, un daudz lietas būs jādara arī turpmāk savādāk. Šis operācija paredzēts tam, lai daudz lietas varētu notikt laboratorijas diagnostikā bez kontakta ar medicīnisko personālu. Tādējādi samazinot rindas, samazinot infekcijas iespējas un tādā. Kuldīga bija pirmā pašvaldība, kura īpašā pilotu projektā rudenī pēc koronavīrusa uzliesmojuma pilsētā deva iespēju cilvēkiem testēties vienkāršāk ar siekalu analīzēm, lai pēc iespējas ātrāk apturētu vīrusa izplatīšanos. To trīs dienās izmantoja 3700 cilvēku. Šis ir kā nākamais solis, lai atvieglotu pieejamību testu veikšanai. Šis gan ir maksas pakalpojums – 37 eiro. Mēs vērsīsimies pie Slimību profilakses un kontrolas centra un arī Veselības ministrijas, ar aicinājumu, ja reģionos ir uzstādīti šādi siekalu aparāti, tad noteikti kādas vai nu iedzīvotāju grupas vai kārtību, kādā veidā šie siekalu testi būtu pieejami bez maksas. Tā ir tā puķi jāgriez priekš sev. Žiedies, ir tas Bijušais Kuldīgas slimnīcas vadītājs Ivar Seglīts, kurš joprojām darbojas veselības aprūpes jomā un bija viens no iniciatoriem rudenī rastajai iespējai Kuldīgā cilvēkiem testēties ātrāk un vienkāršāk, atzina, ka šādai iespējai būtu jābūt daudzās pašvaldībās. Ar to ātrumu, ar to gadījumu izķeršanu cilvēki palika arī uzmanīgāki, vairāk ievēro ierobežojumus un viss notika un uzreiz pašvaldība reaģēja ar to, kur kaut kādas ierobežojumus, kur kādas skolas, kur pulciņus visādi slēgt, tas viss notika, to Kuldīga ļoti labi parādīja. Valdībai vajadzēja varbūt tas tieši tikpat ātri sekot, ja, bet es ceru, ka šāda te veida aktivitātes tieši to veicinās. Vienīgi, protams, tam ir jābūt bez maksas. Galu galā pasaules to iet, un tas tā būs un notiks, un jo vairāk aptversim iedzīvotājus, jo labāk būs rezultāts. Lai saņemtu pieejas kodu komplektam, vispirms nepieciešamā informācija par sevi ir jāizpilda laboratorijas mājaslapā. Divi šādi automatizētie analīžu nodošanas punkti atrodas Rīgā. Ieva Benefelda, Alans Peršavits, Skrundas televīzija.